principā izrāde ir par, teiksim, cilvēka attiecībām ar dabu. Un izrādes tā kā izejas materiāls bija tās divarāmas, kas ir Vācijā, piemēram, vairāk izplatītas muzejā. Tādas lielas vitrīnas, kurās ir salikti dzīvnieki, kas ir arī ļoti inscenēti. Mums bija vienkārši tas izejas punkts, tas jautājums, kāpēc cilvēki tā dara, kāpēc mēs ņemam tos dzīvniekus un tos augus un liekam viņus muzejā un tā kā viņus iekonservējam un pēc tam mēs ejam tur ar bērniem vai arī paši un skatāmies. Otra lieta, ko latviešu izcelsmes Vācijā dzīvojošā režisore Arnita Jaunsubrēna ar studiju biedriem apspēlējusi iestudējumā ziņojums no iekšienes, ir varbūtējā Marsa kolonizācija. In 2020, living units, life support units, a rover and more supplies will be sent to Mars. Research. Visi zinātniskie fakti un pētījumi, kas minēti izrādē, ir īsti. Mēs atradām arī materiālus par Mars One projektu un ambiciozo Marsa kolonizācijas ieceri. Tieši pirms 3 mēnešiem startautiskais projekts piedzīvojis pasaules pirmizrādi Bāzelē festivālā Treibstuf. Pēc tam tas izrādīts Vācijā un Latvijas pirmizrāde Ģertrūdes ielas teātrī ir projekta trešā pieturvieta. Katra izrāde ir pavisam citāda. Katrā no vietām cilvēku reakcijas atšķiras. Turklāt šoreiz mēs uzstājamies teātrī, kuru es labi zinu pēc Arnitas nostāstiem. Šeit jūtamies ļoti gaidīti un labi uzņemti. Ļoti interesants darbs Latvijas teātrā. Laukā arī īpaši ar savu estētiku un valodu, kādā viņš runā par mūsu šodienu un pavisam drīzo nākotni. Tā arī ir tāda laba lieta šobrīd, kad mēs tā kā pārsvarā, ceļš simtgades aspektā, skatāmies uz pagātni, tad šeit ir darbs par nākotni. Vizuāli man patika skatuviskais noformējums. Tēma varbūt man gluži nav šobrīd personiski aktuāla, bet kopumā ņemot tāds Latvijas teātra kontekstā varbūt kaut kas tāds neierasts. Man arī ne tā patīk tās izrādes, es viņas tā viegli uztvert. Ja, vienmēr liekas baila mazliet, ja, ka vai sapratīsim tā, bet tad pilnīgi tā kā ienirst ūdenī. Zāne Brikmane, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.